Re, viss ēters ir te! Latvijā šodien ieradušās vēl divas ģimenes no Sīrijas. Eiropas Savienības pārvietošanas programā no nometnes Grieķijā Mucenīkos ieradušies 9 cilvēki, to skaita 5 bērni. Tagad šajā programmā Latvija oficiāli uzņēmusi jau 82 personas. Tiesa, kā nesen ziņojām 23 personas pēc statusa saņemšanas Latviju pametušas un devušās uz Vāciju. Bet pamatīgi trieciena organizētās noziedzības grupējumiem, kuri nodarbojas ar cilvēku kontrabandu, devuši Latvijas, Lietuvas un Polijas robežsargi. Sadarbojoties, izdevies sagraut grupējumu, kas pārvietoja Vietnamas pilsoņus pa tā saukto Baltijas maršrutu no Krievijas uz Eiropu. Arestētas 14 personas un 10 no tām Krievijas pilsoņi, kas aizturēti Latvijas teritorijā. Turpin Judīta Čunka. Šajos kadros redzams, kā Polijas robežsargi aiztur 3 personas, noziedzīgas grupas organizētājus, pēc kuru pasūtījumu no Krievijas cauri Latvijai un Lietuvai nelegāli veda imigrantus – Vietnamas pilsoņus. Aizturēšanas operācija Latvijas, Lietuvas un Polijas robežsardze sāk plānot jau gada sākumā. Lai iegūtu pietiekam daudz pierādījumu un tiktu klāt cilvēku kontrabandas organizētājiem un līderiem, soli pa solim tika dokumentēta katra grupas darbība, izsekots viss maršruts no Latvijas-Krievijas pierobežas līdz Polijai. Latvijā kopumā šīs operācijas gaitā ir izdevies aizturēt 10 Krievijas pilsoņus čečenu izcelsmes. Aizturēšanas tika veiktas tiešā robežas tuvumā atsevišķos gadījumos līdz pat 40 km no robežas pēc tam, kad viņi bija veikuši nelegāļu pārvietošanu, tika veikti meklēšanas pasākumi, lai atmaskotu, kur šīs personas atrodas. Latvijā ir notvērti šī noziedzīgā grupējuma izpildītāji, kuri veica personu pārvietošanu pār pa robežai. Viņi bija kā pavadoņi. Viņu loma bija pārvietot pāri Latvijas-Krievijas robežai un nodot tālāk nākamajam organizētās grupas posmam, lai nogādātu šos nelegālos imigrantus tālāk uz Poliju. Vienu no galvenajiem organizētājiem, arī čečenu izcelsmes Krievijas pilsoni, par kuru bija izdots Eiropas apcietināšanas orderis, aizturēja Lietuvas tiesību sargājošās iestādes. Operācijas laikā triju valstu robežsargi kopumā aizturēja arī 84 nelegālos imigrantus no Vietnamas, 38 no tiem pārtvēra Latvijas robežsargi. Sagraujot pasūtītājus Eiropā šos nelegālās noziedzības tīklus, protams, ka tiek mazināts kopumā spiediens arī uz Latvijas robežas. Runāt to, ka līdz ar to mums vairs nebūs pārkāpumu uz Latvijas-Krievijas robežas vai Latvijas-Baltkrievijas robežas, mēs diemžēl nevaram, jo ir vēl joprojām citi noziedzīgi grupējumi, kur veic šīs darbības, bet maksimāli mazināt, ierobežot šo noziedzīgo grupu darbību ar katru aizturēšanu, protams, tiek panākts pozitīvs efekts. Šogad par nelikumīgu zaļās robežas šķērsošanu Latvijai jau ir aizturēti 305 robežu pārkāpēji, tostarp 200 Vietnamas pilsoņi un 36 personu pārvietotāji. Judīta Čunka, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija.